Iestājoties siltam laikam par aktualitāti ceļu satiksmē, atkal kļuvuši motociklisti. Lai gan sezona vēl īsti nav sākusies, noticis jau pirmais letālais ceļu satiksmes negadījums. Avārija notika Kokneses pagastā, kur sadroties ar kravas automašīnu, tajā dzīvību zaudēja 20 gadus jauns motociklists. Un šī sezona nebez sakām sākusies vēl vairākiem motocikla vadītājiem, kuri iekļūstot negadījumos guvuši dažādas traumas. Bet kāds tad ir avārija iemesls? Autovadītāji, kuri reiz saskrējušies ar motociklistu, visai bieži uzsver, ka nav to laikus pamanījuši. Un to apgalvo arī citi, kuriem no šādas nelaimes ir izdevies izvairīties. Man liekas, viņi brauc diezgan pārdroši. Cik es esmu redzējis, kā viņi tur brauc tām mašīnu rindām garām, man liekas, pārāk traku viņi brauc. Citreiz ir diezgan dīvaini, tad, kad tu tiec apdzīts un tu maz nezini, ka tev kāds sekojis, jo viņš pirms brīža vēl nav bijis spildī redzams un viņš pabrauc garām. Jā, un tas ir tā, ka brīžiem laikam tomēr nebrauc pēc noteikumiem. Bet varbūt tu pārāk reti skaties tajā spoglītī. Bet ja es skatīšos tikai spoglītī, es iebraukšu kokā. Pirms vairākiem gadiem ceļu satiksmes drošības direkcija izveidoja kampaņu skaties divreiz. Tā aicinot autovadītājus būt modrākiem un biežāk ielūkoties automašīnas atpakaļ skatu spoglīšos, lai pārliecinātos, vai netuvojas kāds motociklists. Šos atslēgas vārdus autovadītāji atceras joprojām, bet joprojām daļai nav mazinājusies arī skepse pret to. Vairums uzskata, ne jau tikai autovadītājiem jārūpējas par ceļu satiksmes drošību, bet arī pašiem motociklu vadītājiem. Un visbiežāk dzirdētie pārmetumi no autovadītāja puses ir par motociklistu visatļautību pieļaujamā braukšanas ātruma pārsniegšanā. Viņiem ir laikam viss atļauts. Braukt ātri un ar nepareizu izpūtējot trokšņu līmeni. Vismaz noteikumus ievērot, tad, lai kā tur ir. Kā brauc, kā nebrauc, bet vismaz pilsēta arī viņi pārsniedz savu atļautu ātrumu. Protams, ja tur vēl pieļauj noteikumu, ka var tur kaut kādas desmit vai cik tur pārsniegt, bet viņiem jau, ja tev garām aiziet kā stāvošo, tad jau skaidrs, ka tur ir stipri daudz lielāks ātrums. Es domāju, ir jāskatās, jo patiešām tos motociklistus bieži vien neredz, ka pēdējā brīdī ieraug, kad viņi klāt. Tas nozīmē, ka viņi tā kā mēdz arī jau ielīst tā saucamajā aklā zonā? Jā, viņi jau tur ātri piebrauc, paskaties un viņš ir klāt uzreiz, to jau mēs tik vieli nevar ieraudzīt. Nezinu, tagad baigi aktīvie dzīvnieki, es skatīšu, es laiku divreiz spoglīt, tad es nobraušu kādu stirnu. Tas ir baigi jocīgi, bet jāskatās ir droši vien, jābūt pašiem uzmanīgiem. Arī paši motociklisti nenoliedz, netrūks tādu, kas pārsniedz atļauto braukšanas ātrumu, taču nevienmēr tas ir bez iemesla. Dažkārt motociklisti to dara savas drošības labā. Pastāv uzskats, ka autovadītājs viņus neciena, ignorē, un lai nesaskaņas savā starpā neradītu vēl lielākas, daudz izvēlas pēc iespējas ātrāk no automašīnas attālināties. Kā vērtēja, teiksim, autovadītāja attieksmi pret motociklistiem? Diezgan neuzmanīgi. Neskatās, pagrieznes nerāda un brauc neievēro bieži vien skrien priekšā. Tādā ziņā citi, protams, arī pieklājīgi. Bet tie, kas neievēro, būtībā viņi kaut kā arī vai distanci neskatās, tajos pašos spoglīšos? No visiem šoferiem, arī mašīnu braucot, ir daudz cilvēks vienkārši ignorē pagriezienu parādīšanu un tādas lietas, kas varbūt neietekmē baigt to kustību, bet tomēr ir foršāk, ka parāda pagriezienu laicīgi, kad zinu, kur nogriežās cilvēks, vai no piemēram jāgaida, vai kad manerus tais vai kāda apdzena bieži vien nerāda. Tādā ziņā. Kā uzsver Latvijas profesionālo autovadītāju asociācijā, pagriezienu nerādīšana ir rupšs ceļu satiksmes noteikumu pārkāpums, un šāda rīcība arī rada visbīstamākās situācijas. No ar moci tas ir viens, tas ir ekskluzīvi un tas ir patīkami un izbraukties, paķert vēju, bet arī savā saprāta robežās vadītājiem katrā gadījumā, jāsaka tā, būtu jāpaskatās, būtu jābūt arī uzmanīgiem, jo tomēr esam visi kopā. Jo var redzēt to, kad arī, teiksim, braucot krustojumos, un sevišķi, ja brauc motociklus, ja viņi varētu teikt tā vairāk vai mazāk pat ignorē, un griežās pat priekšā, izgriežās, ja neaprēķinot to, ar to, kādu ātrumu viņš tuvojās klātīm, lai arī viņam būtu tas ātrums tarnī pašā brīdī kaut nedaudz lielāks atļautam, bet sekas var būt letāls, tā kā tādā veidā. Un motis jau ir kas? Principā jāsaka tā, jo grūtāk ir redzēt, jo grūtāk mums arī noteikti viņa braušanas ātrumu vai viņa attālumu, kur viņš atrodās. Un te pēkšņi viņš ir, un te pēkšņi viņa vairs nav.
Ja, tā kā tādā veidā, ja mēs esam pieraduši meklēt uz ceļa tikai divas acis, ja, tad mums parādās tikai viena. Ja, nu, teiksim, jāsaka tā. Man sanāk pastrādāt gan ar profesionāliem vīriem, kas sēžās pie stūras, ja, un tad mums tās sarunas arī ir par to taisni, ja, ka jāskatās. Viņi saka, nu, bet es jau video pēc neiešu skatīties divas reizes, nu, aptuveni tā. Bet katrā gadījumā, nu, es uzskatu to, ka tas spogulis, ja viņš tur ir, nu, viņā ir jāskatās. Gan pirms mēs ieslēdzam kreiso manevru, jo tie ir visbīstamākie. Vai arī mēs pirms nogriežamies, nu, tā kā būtu jāpārliecinās. Tā kā tādā veidā. Nu, protams, tam pašam motociklistam arī jāparedz to, ka tas vadītājs var arī neredzēt. Ja? Nu, kā vajadzētu pašiem motociklistiem, ja, uzmanīties vairāk, vai, teiksim, autovadītājiem? Nu, jāsakoja līdzi. Nu, grūtā teikt, es, teiksim, braucu, es plānoju to situāciju uz priekšu, es redzu, kas notiek priekšā, es jau sāku jau izspēlēt to, ko es darīšu. Ja? Nu, teiksim, tādā veidā. Un tāpat tās arī autovadītājs, viņš sēž pie stūras, viņš pamana, ka viņš tur ir, tad viņš jau sāk jau čakot. Jau. Seko tai situācijai līdz, kas notiek, ko viņš dara tajā situācijā. Nu, ja viņš jūt, ka, teiksim, viņš iet garām, mēs varam arī izspēlēt to, ka mēs nedaudz pavirzamies un redzam viņu to momentu, kad viņš mums aiziet garām. Tā kā tādā veidā. Lai veicinātu drošības ceļiem, ieteikums visiem satiksmes dalībniekiem būt iecietīgākiem un laipnākiem vienam pret otru. Jādomā visiem, jāuzmanās. Ir jācenšās vairāk vai mazāk paredzēt šīs bīstamās situācijas. Arī, teiksim, braucot klātiem, tuvojoties krustojumam, vienmēr pārdomāt. Ja? Vai tiešām tas vadītājs, kas izgriezīsies, viņš mani redzēs. Ja? Jo tikpat labi viņš var arī neredzēt. Un var arī neaprēķināt mūsu braukšanas ātrumu. Ja, tā kā tādā veidā. Nu, piedomāt pie tā viss. Ja? Uzmanīties. Nu, un lai labs vējšiņiem visiem. Lai mazinātu motociklistu un mopādu vadītāju cietušo un avārijās bojā gājušo skaitu, Ceļu satiksmes drošības direkcija uzsākusi jaunu kampaņu – mopāds, mazs un neaizsargāts. Pēdējos gados ievērojami palielinājies mopādu vadītāju skaits. Šobrīd reģistrēti vairāk kā 23 tūkstoši mopādu, un tas ir par 25% vairāk kā motociklu. Ceļu satiksmes drošības direkcija uzsver, liela daļa mopādu vadītāju neapzinās ne savu spēju robežas, ne arī savu neaizsargātību un iespējamos draudus ceļu satiksmē. Tāpēc ik viens, gan mopādu un motociklu, gan arī automobiļu vadītājs, ir aicināts ņemt vērā kādu gudrību. Jo mazāk domāsim par drošību, jo lielāki kļūs draudi uz ceļa. Jo mazāk mopēda vadītājs domā par drošību, jo lielāki kļūs draudi uz ceļa. Mopēdistam staps ir cietāks, ātrums bīstamāks, kritiens sāpīgāks. Trieciens, ko autovadītājs pat nejūt, mopēda vadītājam var būt nāvējošs. Mopēds – mazs un neaizsargāts. Atrodoties dzelzceļa tuvumā un neievērojot drošības noteikumus, apdraudējums cilvēku veselībai un dzīvībai ir augsts. Iespēja izdzīvot sadursmē ar vilcienu ir tikpat niecīga, kā skārda bundžiņai netikt samīcītē, ka tai pāri pārbrauc automašīna.
Priekšroku vilcienam ir jādod pat operatīvajam transportam, ko gan dažkārt nevarētu teikt par gājējiem. Atsevišķai daļai šķiet, ka uz viņiem šie noteikumi neatiecas, un nereti pa sliežu ceļiem cilvēku pastaigājas vai arī to šķērso neatļautās vietās, arī tad, ja tālumā jau dzirdams vilciens. Tāpēc ļoti nozīmīgi ir likt saprast, kādas sekas var būt šādai rīcībai, jo sevišķi skolēniem, kuriem vasaras brīvlaiks vairs nav aiz kalniem. Tā jau 10 gadus Latvijas valsts dzelzceļa pārstāvji regulāri dodas uz skolām un stāsta bērniem par drošību gan pašā vilcienā, gan atrodoties sliežu ceļa tūmā. Nesen ar šīm aktualitātēm tika iepazīstināti Valmieras pārgājas pamatskolas bērni. Mēs bērniem, atkarībā, protams, no viņu vecuma, mazākiem, lielākiem, pavisam pieaugušiem jauniešiem, stāstam par to, kā pareizi uzvesties dzelzceļa tūmā, esot uz perona, esot sliežu ceļa tūmā, esot vilcienā, izkāpjot no vilciena, kā uzvesties, lai ar mums nekad nekas ļauns neatgadītos. Būtībā ļoti vienkārši un visiem zinām patiesība, bet vienmēr dar atgādināt. Ja negadījumos ar vilcienu, kuros cieš vai dzīvību zaudē pieaugušie, pārsvarā ir skaidrojums, kāpēc tā ir noticis. Vai tas alkohola, narkotisko vielu ietekmē vai cita apstākļu dēļ, tad ar bērniem ir citādāk. Lielākoties, tā ir noteikuma nezināšana. Tāpēc arī skaidrojošo darbu būtiski ir veikt ne tikai vecākiem, bet arī skolotājiem. Mums audzināšanas programmā ir tādas tēmas kā drošība, gan uz ceļa, gan ar dzelzceļu saistībā, jo bieži vien jaunieši neiedomājās, kas var notikties, ja, spēlējoties uz dzelzceļiem vai uz ceļiem. Tāpēc mēs katru gadu no jauna viņiem atkārtojam šos noteikumus. Un ļoti labi, ka ir arī tās īsfilmiņas, kuras viņi var redzēt un saprast, kādas sekas var būt no viņu uzvedības uz šiem ceļiem un dzelzceļiem. Kāda te ir jaunieši ieinteresētība šajos jautājumos? Viņi ar uzmanību klausās vai arī tā, laiš graus? Principā ir tā, ka noskatoties tās filmiņas uzreiz nāk prātā savas pieredzes, kaut kādas situācijas. Tur kaimiņš darīja tā un tā un bija rezultāts tāds un tāds. Tā kā viņi izlaiž to savu sevi. To pieredzi, un tas ir pats svarīgākais. Kamēr citi cenšas skaidrot, kādas sekas varbūt neapdomīgai rīcībai, ir cilvēki, kuri apzināti pakļauj savu dzīvību riskam, un ar to pat lepojas video materiālus ar saviem varoņdarbiem, publicējot internetā. Par to, ko tūdai redzēsiet, gan tik tiešām jāsaka, nemēģiniet ko tādu paši atkārtot. Video fragmentos redzams salīdzinoši nesen parādījies ekstrēmais sporta veids train surfing, jeb surfošana pa vilcieniem. Tā vismaz to ir nosaukuši paši cilvēki, kas ar to nodarbojas. Taču vērojot video, drīzāk gribētos gan teikt, ka tas ir nevis kāds jauns ekstrēmais sporta veids, bet gan šiem pārgalviem acīm redzot nav cita iespēja, kā sev pievērst uzmanību. Un skumji, ka pēc tās tiecoties, viņi nepadomā par iespējamām sakām. Iepriecinošā ziņa, ka pārgājas pamatskolas skolēna attieksme par drošību atrodoties dzelzceļa teritorijā ir pavisam atšķirīga no tikko redzētā. Vēl jo vairāk par savu drošību bērnu aizdomājās tieši pēc šīs drošības stundas. Tur jau nav īpaši kaut kā patīk, bet tikai jāzina, ka nevar, piemēram, pie dzelzceļa īpaši spēlēties vai vispār kaut ko daudz darīt, jābūt ļoti uzmanīgam. Tu? Man tā arī tā kā klases biedram. Neiebiedēji nedaudz?
Iepiedēju, bet es īpaši pie dzelzceļa nenāku un nedomāju arī tur iet. Man tur nav ko daudz darīt. Pēdējā gada laikā gan neviens bērns atrodoties dzelzceļa tuvumā nav cietis. Tomēr tas nenozīmē, ka šiem drošības jautājumiem nebūtu jāpievērš uzmanība. Sevišķi pilsētās, kurām caurved dzelzceļa sliedes. Un nereti cilvēkiem, lai nokļūtu savā galamērķī, dzelzceļš ir jāšķērso spiestā kārtā. Jautājums tikai, kurš sliedēm pārdodās atļautās, kurš neatļautās vietās. Aicinājums ikvienam, ja pamanātu kādu dzelzceļa sliežu tuvumā uzvedamies pārgalvīgi, nepieiet garām un uzrunāt. Kas zina, iespējams tieši jūs izglābsiet šim cilvēkam dzīvību. Pēdējo gadu laikā aizvien vairākās savu ikdienas transporta līdzekli cilvēki izvēlas velosipēdu. Diemžēl to apliecina arī netik patīkamā statistika. Bērnu satiksmes negadījumos cietušo riteņbraucēju skaits, salīdzinot ar 2010. Gadu, ir pieaudzis par 100, kopā sasniedzot vairāk nekā 400 cietušo. Un tā kā velosipēdisti ir vismazāk aizsargāto satiksmes dalībnieku vidū, kuriem iekļūstot negadījumos traumas bieži vien ir smagas, drošības jautājumiem, kā arī braukšanas prasmei un kultūrai, ir jāpievērš sevišķi liela uzmanība. Tāpēc nu jau 20 gadus CSDD vēršas pie pašiem jaunākajiem velosipēdistiem, organizējot jauno satiksmes dalībnieku fórumu. Visai nesen viens no tā sacensību posmiem notika arī Valmierā. Pārbaudot jauno velosipēdistu iemaņas un zināšanas, jauno satiksmes dalībnieku formā notika ne tikai teorētiskie pārbaudījumi par satiksmes noteikumiem, velosipēdu uzbūvu un pirmās palīdzības sniegšanu, sacensību dalībniekiem bija jāveic arī šķēršļu josla, kas nevienam viens sagādāja grūtības, un tas vien parāda jauno velosipēdistu iemaņas, ar kādā viņi mēdz parādīties pilsētas satiksmē. Kuri no uzdevumiem bija visgrūtākie un kuri bija visvieglākie? Viena no grūtākajiem bija tur, kur bija jāizbrauc tā čūska un tas, un tad tur bija grūti nolikt to magnētu, un pareiz bija tā tīri vienkārši. Nu, vispār jau bija grūti pie tā, kur bija tas, nu, tur, kur jāliek tās ceļzīmes, tas makets. Lai pienācīgi sagatavotos sacensībām, skolēntām atvēlēja gana daudz savu brīvā laika, un savu artavu jau tajā sniedz arī skolotāji. Sagatavošanās procesā izmantojam klases stundas, izmantojam arī savu skolas personālu, jo mācīju ne tikai es gatavoju šim konkursam, bet arī skolas medmāsiņa mācīja pirmo palīdzību sniegt. Un interešu izglītības skolotājs mācīja velosipēda uzbūvi un tehnisko stāvokli novērtēt un varbūt kaut ko saremontēt un pielabot, tā kā tur ir vairāki cilvēki iesaistījušies šajā procesā. Lai gan jauno satiksmes dalībnieku fóruma mērķis ir veicināt skolēnu drošību atrodoties ceļu satiksmē, tomēr līdzīgi kā ar autovadītājiem, ne tik jaunajiem, bet arī ilggadējiem braucējiem, ceļu satiksmes noteikumi daļai neskapēc piemirstas un ir pat tādi, kuriem vispār nešķiet būtiski tos ievērot. Par laimi, tādu nav vairākumā. Ja mēs brauksim vienkārši kā gribam, tad būs daudz satiksmes negadījumu, jo neviens neievēros noteikumus. 20 gadu laikā kopš notiek jauno satiksmes dalībnieku fórums, kopā satiksmes, tajā skaitā arī velosipēdistu kultūra ir uzlabojusies. Pirmajām kārtām jau viņi ikdienā pielieto šīs zināšanas, kaut vai tā pat braukšanas prasmes šeit parādīt, kad viņam jābrauc to mugursomu, dažādi šķēršļi jāveic un uz ielas tas viņam ļoti, ļoti palīdz to velosipēdu arī savaldīt. Plus loģiski arī šīs teorētiskās zināšanas satiksmes noteikumi, kad viņš zina. Kā vispār jāpiedalās šajā satiksmē. Kā ik gadu uzvarētāji no pirmās kārtas sacentīsies spēkos fināla sacensībās Rīgā, kur tiks noskaidrots šī gada spēcīgākā jauno satiksmes dalībnieku komanda no Latvijas. Viņiem būs arī iespēja pārliecināties, vai tikpat zinoši un prasmīgi velosipēdisti viņi ir Eiropas mērogā, dodoties uz jauno satiksmes dalībnieku fórumu Melnkalnē.